Re, viss ēters ir te! No rītdienas, 1. novembra, Latvijas jūras akadēmija beigs pastāvēt kā atsevišķa augstākās izglītības iestāde un kļūs par autonomu Rīgas Tehniskās universitātes struktūru vienību. Izglītības un zinātnes ministrija pārliecināta, ka līdz ar to jūrniecības izglītība Latvijā kļūs nevien kvalitatīvāka, bet arī starptautiski konkurētspējīgāka. Nozarē gan viedokļi aizvien ir atšķirīgi un turpina Vita Anstrate. Studentu skaita samazināšanās un augsta līmeņa zinātniskās darbības iztrūkums bijuši iemesli, kāpēc atkal aktualizēts jautājums par Jūras akadēmijas reorganizāciju. Un visai ātrā tempā pieņemts lēmums, ka no rītdienas tā būs Rīgas Tehniskās universitātes sastāvā. Tehniskā universitāte redz, ka tā ar savu pieredzi spēs kā piesaistīt finansējumu pētniecībai, tā arī veiksmīgi īstenot zinātnisko darbu. RTU ir arī modernas iekārtas, piemēram šis kustību simulators, ar ko var veikt inovatīvus eksperimentus un testus. Iespējas ir, un izmantojot tieši šo zinātnisko kapacitāti, kāda ir tehniskajai universitātei visās jomās, jo tas kuģis jau ir tehniski uzparikts. Jūras akadēmija bija kā mūsu sastāvdaļa kā fakultāte līdz 94. Gadam, tad viņi atdalījās, tagad viņi atgriezušies mājās. Līdz ar reorganizāciju jūrniecības izglītības attīstībā tāpat plānots ieguldīt 7 miljonus eiro. Latvijas jūras akadēmijas rektore, no rītdienas direktore, iepriekš atzina, ka pret apvienošanos iestādē bijušas iebildes. Taču tagad viņi esot pārliecināti, ka šis būs pareizais ceļš. Tās iespējas, kuras paver liela universitāte, ņemot vairāk, kādas viņam ir datubāzes, kādas viņam ir grāmatas, tā skaitā arī jūrniecībā izrādās viņam ir datubāzes. Tā kā tas, protams, paver iespējas studentiem. Valsts budžets izglītībai nekad nav bijis līdz šim pietiekams tādu ekstru iegādēju. Studenti neprotestē, atsevišķi darbinieki gan darba attiecības līdz ar izmaiņām izlēmuši pārtraukt. Ir cilvēki, protams, kas ir atteikušies pāriet uz Rīgas Tehniskā universitāti, ir daži cilvēki. Vairākumā tas ir cilvēki, kas ir aizgājuši, piemēram, tāpēc, ka viņi jau bija ilgstošā pensijā. Es pilnīgi saprotu, ka darbiniekiem varbūt nelīdz galam viss ir saprotams, izskaidrots. Aizvien pret reformās iebilst divas nozares profesionālās organizācijas – Latvijas jūrniecības savienība un Latvijas kuģu kapteņu asociācija. Viņiem ir bažas par reformas sasteigtību. Gan izglītības ministrijā, gan arī RTU nav īstas kompetences. Jūrniecība var sagatavot tikai un vienīgi specializētās jūrniecības izglītības sistēmā. Ceram, ka tomēr nāks pie saprāta, tāpat valdība, un varbūt Saeima un atgriezis jūrniecību atpakaļ. Specializētās augstskolas likvidēšana, atceroties policijas akadēmijas slēgšanu, publiski nosaukta par kļūdu, no kuras īstenojot šo reformu esot gūtas rūgtas mācības, un tās ņems vērā. Latvijas jūras akadēmija turpina pastāvēt iestādes statusu. Attiecībā uz iepriekšējiem reorganizācijām tur tika nodota studiju programmas. Šeit tiek nodota vesela izglītības iestāde, un tā ir būtiska atšķirība. Un arī nozare tiks iesaistīta izglītības procesos. Šīs sadarbības līgumas arī paredz jūrniecības padomes izveidi, lai nodrošinātu, ka Latvijas jūras akadēmijas kā iestādes darbs tiktu ciešā sadarbībā ar nozari veikts. Ar šo augstskolu reforma tikai sākusies priekšā vēl citas reorganizācijas. Vita Anstrate, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.